Re, viss ēters ir te! Vidēji 40% no visiem inficētajiem ir bērni un pusaudži. Viņi ar omikronu slimo viegli. Vairākos gadījumos, kad kāds bērns vai jaunietis statistikā iekļūst ar smagu slimības gaitu, viņa pamatsaslimšana ir cita. Un Covid atklāts veicot obligāto testēšanu bērnu slimnīcā. Šajās dienās bērnu slimnīcā gan ārstējas kāds pusaudzis, kurš smagi cīnās ar vīrusu tieši citu kaišu, toskait ļoti liela liekā svara dēļ. Covid-19 inficēti pacienti bērnu slimnīcā nāk un iet dienas laikā, kāds iestājās, kāds izrakstās, un tā ir tā galvenā ziņa, kad jau ar Delta un iepriekšējiem variantiem bērni neslimoja ar smagi, un tie tiešām bija 1, kaut kādu procentu, kam bija vajadzīga tomēr slimnīcas palīdzība uz 1, 2 vai 3 dienām. Ar omikronu tas ir vēl mazāk, bet vienmēr jau būs kāds bērniņš, kam slimība varētu noritēt smagāk. Un uz doto brīdi bērnu slimnīcā ir viens bērns ar tiešām smagu COVID-19 gaitu. Tas ir pusaudzis, diemžēl nevakcinēts, bet ar vairākiem nopietniem riska faktoriem, un tie tad arī nosaka viņa COVID-19 smago gaitu. Ārsti atgādina, ka šo vīrusu ārstē tāpat kā jebkuru citu saslimšanu. Galvenais ir daudz lietot šķīdrumu, bet ja bērns kļūst apātisks un atsakās dzert, tad gan jāmeklē mediķu palīdzību.